Re, viss ēters ir te! Un valdība šodien ārkārtas sēdē vienojās degvielas trūkuma gadījumā ļaut mazumtirgotājiem iegādāties Latvijas naftas produktu rezerves. Ekonomikas ministrs Jānis Vitenbergs uzsvēra, tas ir preventīvs solis un pagaidām nav bažu, ka degvielas Latvijā tiešām varētu pietrūkt. Tomēr Krievijas karš pret Ukrainu liekot sagatavoties dažādiem scenārijiem. Šobrīd situācija degvielas apgādē ir stabila. Nav ziņu, ka varētu tikt pārtraukts degvielas piegādes, taču pie esošās ģeopolitiskās situācijās riski saglabājas augstu. Šis ir preventīvs lēmums, lai izsākt jebkādus degvielas apgādes riskus. Mēs rīkojamies apsteidzoši, un šis kalpos kā dubults drošības garants mūsu patērētājiem, kā mājsaimniecībām, tā arī uzņēmējiem. Pat labam, Latvijas naftas produktu rezervju apjoms ir nedaudz virs 300 tūkstošiem tonu, ar ko tautsaimniecībai pietiktu 90 dienām. 97% rezervju ir dīzeļdegviela. Kopš kara sākuma degvielas cenas strauji kāpušas.